Labrīt. Labrīt. Mēs šorīt vairāk kārt esam stāstījuši par obligāto, iecerēto obligāto eksāmenu fizikā vai ķīmijā. Kāda tad īsti ir situācija? Nevar saprast, vai valdība un izglītības ministre ir vienprātība, tā tad jūs starpā vai nav tomēr? Ne, nu šobrīd tas, ko mēs vakar arī vienojamies koalīcijā un kopā ar izglītības komisijas vadītāju, ka šobrīd mēs nevaram ieviest nākošu gadu eksāmenu, tāpēc, ka bērni, kas sāk mācīties 10. Klasē, viņi nebija gatavojušies šim eksāmenam. Līdz ar to tiks izstrādāta metodika un arī tiks pilotu projekti ieviesti. Un tad arī skatīsimies, tas varbūt būs pēc 2-3 gadiem. Protams, izglītības ministri uzskata, ka tas varētu būt ar papildus pārbaudes darbiem bez eksāmena, bet eksāmens nav valdībā atcelts. Bet tad Druviets kundas viedoklis, viņa pat ir atzinusi, ka pret centralizētajiem eksāmeniem ir visai tāds dalīts. Tad arī nav īsti šīs te vienbalsības valdības un Druviets kundas starpā. Druvietas kundze man informēja, ka viņai vispār pret visiem šiem centralizētajiem eksāmeniem ir zināmas dalītas jūtas un ka šobrīd modernajā izglītības sistēmā iet prom no šiem eksāmeniem. Tas, kā viņi man paskaidroja. Es patiešām neesmu pats speciālisti izglītības jomā, bet mēs strādāsim, pirmkārt, izem strādās pie metodiskiem materiāliem, pie uzlabošanas mācību programmu. To, ja nevar tā vienā dienā ieviest obligātu eksāmenu, bērniem jāzina jau pirms 3 gadiem, ka viņiem 3 gadi ir jāmācās. Un tur būs arī izvēles iespējas fizika, ķīmija vai domas zinātnes. Šobrīd daži bērni mācās kopā visus priekšmetus, kā vienu apvienoto priekšmetu. Un tad vēl ir jautājums par piemēram, mūzikas skolām. Cik obligāts varētu būt eksāmens fizikā mūzikas skolā? Nu, diez vai tas vajadzētu. Līdz ar to šie visi jautājumi ir jāatrisina. Mēs nevaram tā uzreiz to ieviest. Arguments par pārejas periodu ir pilnīgi skaidrs. Tomēr, ko nozīmē tas, ka, ja galvenā par izglītību atbildīgā politiskā figūra valstī ir pret pārmaiņām un tomēr valdība par to vienojas, tad īsti nav skaidrības vai būs Bet vai nebūs tur... šīs pārmaiņas? Mums nav tādas pretrunas tik dziļas, kā šobrīd jūs to formulējat, jo izglītības ministrija strādās, lai ieviestu eksāmenu vai pārbaudas darbus. Un tad jau redzēs pēc pilotu projektiem, kas tur būs, vai tas būs eksāmens obligātais, vai tie būs pārbaudas darbi fizikā, ķīmijā. Tā kā mēs esam iekusinājuši sistēmu ies uz priekšu. Karstas diskusijas pēdējās dienās arī par Bulduru dārzkopības vidusskolu. Kāda ir situācija tur? Kas tad ir tas iemesls, kāpēc varētu šo skolu nodot Jūrmalas pašvaldības pārziņā? Nu, tas bija pirms 2 gadiem, man šķiet, kad izglītības ministrs Ķīļakungs jautāja visām pašvaldībām, vai tās nevēlas pārņemt savā pārziņā profesionālās izglītības skolas. Un vairākas pašvaldības vēlējās pārņemt, un tā skaitā acīm redzot arī Jūrmala. Bet es saprotu šodien, ka zemnieku organizācijas ir satrauktas, ka ja tas būs pašvaldība pārziņā, tad iespējams Bulduri varētu perspektīvā tik pārveidoti. Bet nu, tur ir jāskatās, nedomāju, ka pašvaldībai būtu plāns Bulduru vidusskola, kas ir nu, ar vēsturi. Pārveidot par cita veida mācību centru. Bet vai no valdības puses ir izpratne, kāds ir mērķis šim te Bulduru skolas nodošanai pašvaldības rokās? Bet kā jau es teicu, tas bija pirms 2 gadiem, kur tika lūgts visas pašvaldības izvērtēt. Vai ir pašvaldības ir gatavas iesaistīties profesionāli izglītībā. Tas nav tikai uz Bulduriem, bet par Bulduriem organizācijas ir uzsākušas pastiprinātu interesi. Bet nu, tur ir jāskatās, es nezinu, nu, nav jau tāda nekāda uzstādījuma, ka obligāti jānodot pašvaldībai, bet ja pašvaldība iepriekšējo valdības lēmumu pieņēmus izpildēja, es neredzu arī tādu satraukumu īstu. Cik liels šobrīd ir problēmas veselības nozarē? Kā zināms, jūs šobrīd pildat arī veselības ministras pienākumus? Jā, nu, no 16. maija es pārņēmu ar veselības ministru, jo ministre ilgstoši slimo un iespējams arī vēl kādu laiku nebūs. Nu, katru nedēļu arī šodien man būs tikšanās, man skaidro gan ministrijas ierēģi, gan arī nozare. Nu, protams, tur ir hroniskas finanšu līdzekļu trūkums, bet es gribētu arī saprast tās prioritātes, kam mēs vispirms varam vajag dot un
kā īsti sakārtot to sistēmu, tas, ko mēs vienojamies ar ģimenes ārstiem, par atsevišķām tehniskām lietām, kas ir, ko iespējams sakārtot bez līdzekļiem, ko arī darīs Veselības ministrija. Protams, viņiem arī ir zināmas iebildumi pret jauno Veselības finansēšanas likumu, kas ir Saeimā, bet šobrīd deputāti ļoti nopietni vērtē, iepazīstas ar kaimiņu pieredzi. Diezinu vai šajā Saeimas laikā šis likums tiks pieņemts, jo tur ir ļoti daudz priekšlikumu un daudz neskaidrību. Pašvaldības arī iebilst līdz ar to, kamēr sakārtos visu, tikmēr tas likums netiks pieņemts. Par finansējumu runājot arī pedagogu atalgojumu kontekstā, līdzinējie izglītības ministrijas izstrādātie pedagogu atalgojuma modeļi īsti pedagogus neapmierina. Vai šeit no jūsu skatu punktu arī redzat briestam tādu kā konfliktu, kāds ir veselības nozarē? Nu, vispirms es gribētu, lai gan izglītības ministrija, gan pedagogi vispirms rūpētos par skolēniem, par skolēnu intereses, un nostādot tās pirmajā vietā. Bet izglītības ministrijas izveidojas divus modeļus, un nu, viņi pirms apmēram nedēļas tos iesniedz izvērtēšanai. Domāju, ka viņi meklēs kompromisu ar izglītības starpnieku arotbiedrību, un ir paredzēts, ka sākot ar 1. septembri 25. Skolās būs izmēģinājuma. Modeļa ieviešana, un šis modelis tiks ieviests no nākošā gada 1. septembra, un iespējams ieviesīs abus modeļus vienās dažādās skolās, dažādas modeļus, lai apskatītos, kā šie modeļi strādā. Bet vēl jau ir precizēm, jo izglītības ministri nu pat tikai maija beigās nodeva apspriešanai šos modeļus. Tieslietu ministrē joprojām nav pielaidis valsts noslēpumam. Kas notiek tālāk, ja sap šo pielaidi arī nepiešķir? Ne šobrīd nekomentēšu, kas notiek. Redzēsim, kas notiks līdz sastēm, un tad arī mēs varēsim runāt, kas notiks. Jo knābam, atvainojas sābam, ir noteikts laiks, kad ir tiesības izvērtēt. Nu, un 6. jūnijas ir tas datums, līdz kuram viņiem ir jādot atbilde. Trīs dienas vai tas, ka tā izvērtēšana notiek tik ilgi, liecina par to, ka ir kaut kādi faktori, kur jāizvērtē pastiprināt. Nu, acīm redzot, knābam ir sābam ir lietas, kuras ir jāizvērtē padziļinātāk. Strāņas kundze, jums, protams, šobrīd ļoti daudz aktualitāžu, par kurām nāks atbildēt, arī par korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju, vai šobrīd tie argumenti, kas izskanējuši no ģenerāla prokurora, kāpēc tātad šī pielaida jūtais rīķē īsti nav izsniegta pareizi, vai tā liecina par Satversmes aizsardzības biroju kaut kādu iespējamo nekompetenci? Nē, es pilnīgi gribu noliekt to. Es runāju, jūs esam gan ar Maizīšu kungu, gan ar Kalmējeru kungu. Un Maizīšu kungs vairāk ir skatījies pēc būtības šīs problēmas, bet ģenerāla prokuratūra ņēmusi tieši procesa atbilstību likumdošanas vai normatīviem aktiem, un tur ir zināmas nepilnības. Bet šobrīd ģenerāla prokuratūra izmeklē arī citu lietu, tātad izmeklē tieši Sterčona kunga rīcību laicīgi un kvalitatīvi neatjaunojot Strīķes kunga darbā. Tā skaitā tur būs arī, acīm redzot, izvērtēšana šīs pielaides nepiešķiršanai, bet nepieprasīšanai. Tad sanāk, ka gan Satversmes aizsardzības birojas, gan ģenerāla prokurors rīkošies pareizi? Nu, jūs saprotat, ja tā ir anulēta, tad ģenerāla prokuratūra ir anulējis šo pielaidi un atklājusi tieši procesuāli nepilnības. Bet es negribētu šeit kādus nosodījumus, jo tas ir normāls darbs un dažādi vietokļu juristi. Līdz ar to, es domāju, ka gan Maizīšu kungs, gan Kalmējeru kungs tiešām strādā. Vai jūs kaut kādā mērā satrauc, ka nav uzsāktā pārbauda attiecībā uz Valdi Dombrovskas lietu? Es uzticos Valdim Dombrovskim un
Es neredzu tiešām pamatu šai pārbaudēji, jo es varu apliecināt, Dombrovskis, ka kungs nav piedalījies šo lēmumu pieņemšanā. Un tur tas, kas dažos preses, ne preses, bet teiksim, tā sociālajos tīklos vai interneta medijos tiek publicēts, no manas skatu punkta tie ir ļoti tendenciozi. Zinot vairākas no tām lietām un esot valdības sēdēs, pasniegs tiek ļoti tendenciozi. Vai tomēr nav bažas, ka tas varētu aiziet līdz Eiropai un varētu traucēt ieņemt Valdim Dombrovskim Eirokomisāra amatu? Mēs šodien apstiprināsim valdību, izvirzīsim Valdim Dombrovski Eiropas komisāra amatam. Un es tiešām viņam uzticos un gaidīsim knāp lēmumus, bet personīgi es viņam uzticos un valdība šodien, es domāju, ka arī atbalstīs Dombrovska kunga kandidatūru, jo koalīcija nekādu iebildu nebija. Līdz Eiropas komisijai aizgājusi vēl kāda lieta. Atjaunojamās enerģijas federācija satraukta par to, kā Latvijā tiek atbalstītas gāzes stacijas. Vai jums šie, kā jūs skatāties uz šiem te pārmetumiem? Ka šis te atbalsts gāzes stacijām, acīm redzot, federācijas prāti ir neadekvāts. Nu, šī federācijas iesniegums Eiropas komisijai bija saistīts ar subsidētās enerģijas nodokļu ieviešanu, kas notika pagājušajā gadā. Un viņi uzskata, ka tas tiesiskās paļāvības princips tika pārkāpts, jo tad, kad viņi uzsāka atjaunojamās enerģijas ražošanu, tad nebija paredzēts, ka tiks uzlikts nodoklis par subsidētas enerģijas nodoklis. Bet nu, pagājušajā gadā valdība lēma, ka tas nepieciešams, lai neaugtu elektroenerģijas cena. Līdz ar to mēs gatavojam atbildi Eiropas komisijai un vērtēsim šo. Ekonomikas ministrija prognozē darba algas pieaugumu, vai to varētu pavadīt arī nodokļu pieaugums, jo, kā zināms, diskusijas jau sākušās? Diskusijas notiek, bet es atkārtošu vēlreiz nodokļi šajā valdībā netiks celti. Bet diskusijas, protams, vienmēr ir laba lieta diskusijas, jo jādomā, kas notiks pēc gada vai diviem gadiem, un es uzskatu, ka vismaz gadu iepriekš uzņēmējiem jāzina, kādas varētu būt pārmaiņas nodokļos. Un diskusijas mēs augot mūsu iekšzemes koproduktam Latvijai viens no zemākajiem nodokļu slogiem. Tā kā mēs tomēr uzturēsim kursu uz darba spēka nodokļu samazināšanu, mums ir jādomā, kā mēs to kompensēsim. Acīm redzot, nevarēs samazināt vienu nodokli, nepaaugstinot citus nodokļus. Tad ir skaidrs, tad pagaidām šo kompensējušo mehānismu nav, tad esošā nodokļu politika iespējams nav tik ilgtspējīga, ja pierādās, ka mēs nevaram kompensēt šīs te augošās prasības. Protams, prasības ir, kā jūs mēs iepriekš runājam veselībā, prasības ir skolotāju algām, un valsts jau naudu šīm vajadzībām saņem tikai no nodokļiem, faktiski tikai no nodokļiem. Līdz ar to tur būs diskusija tiešām nepieciešama, bet vēlreiz gribu atkārtot. Šajā valdības laikā mēs nevienu nodokli necelsim. Šī valdība gan tikai līdz rudenim. Jā, līdz rudenim. Nākamajā. Bet nākamās valdības vadītājs būs tad runās, bet tiešām nav plāni, nav sagatavot plāni, ka tūlīt, kā oktobrī notiks vēlēšanas, tā nodokļa tiks pacelt, nav tādu plānu. Līdz ar to, iespējams, tas būs pēc gada diviem, ja šī vienošanās tika panākta, bet šobrīd nenotiek tāda, nu, kā teikt, organizēta apspriešana. Notiek apspriešana vairāk preses ekspertu līmenī, pēc preses uzdotiem jautājumiem, bet finanšu ministrija nav organizējusi šo apspriešanu. Bet tātad jūsuprāt, ne ātrāk kā pēc gada tas varētu notikt, nu, lai tas uzņēmējiem būtu tas būtu normāli, ka nedrīkst pacelt nodokļus, nesagatavot uzņēmējus. Tātad diskusijas arī valdībā kaut kādas par šo tematu ir? Valdības līmenī tiešām nav mums bijušas. Es arī neesmu ļoti dziļi diskutējusi, teiksim, ar finanšu ministriju. Par šo tēmu. Mēs esam apskatījuši tieši to statistiku, kā mēs izskatāmies un arī skaidrs, ja mēs nopietni domāsim palielināt finansējumu medicīnai vai skolotājiem vai policistiem,
tad mums ir jāsaprot, no kurienes mēs naudu ņemam. Un šobrīd mums vēl ir iespēja sēnu ekonomiku samazināt, un ir arī citas iespējas. Līdz ar to šodien, šobrīd es neredzu vajadzību nodokļu celšanai, bet kā jau finanšu ministrs teica, nu, pēc gada iespējams ir jāsāk domāt. Mūsu ekonomikas ministrs arī izteicies, ka esošā nodokļu politika nav ilgtspējīga. Jā, ilgtspējīga, bet tas nenozīmē... Nav ilgtspējīga, viņš ir teicis. Jā. Tas nozīmē gads, divi, un tad tas tiešām, ja mums iekšzemes koprodukts aug, mēs esam gandrīz viszemāki, mums apmēram 27, ja tagad nemaldos, procenti no IKP nodokļi, un tas ir zem Eiropas vidējā. Bet vēlreiz es negribu šeit satraukt cilvēkus, ka tagad gada laikā tiks pacelt nodokļi. Nē. Jums šodien paredzēta atkal tikšanās ar Zoltūdas traģēdijā cietušajiem, un mums vakar valsts darba inspekcijas vadītājs pēc visiem izdarītajām pārbaudēm tur pauda savu secinājumu, ka patiesībā mūsu atmiņa ir ļoti īsa, un mēs no vēstures īpaši nemācāmies. Vai jūs varat tam piekrist? Jūs droši vien arī esat informēti gan par tām pārbaudēm, gan par to situāciju. Tas arī atkarīgs no katra paša. No katra pašas iestādes. Ja teiksim, ir signalizācija, ka ir jāatstāj telpas, tad tās ir jāatstāj. Un ja šī signalizācija, protams, reizēm ir bojāta un katru dienu atskan, nu tad ir jāsalabo. Jo cilvēkus nevar pieredināt, ka signalizācija atskan, un tad es, nu tā ir sabojāta, jo vienreiz atskanējas nopietni. Līdz ar to tas ir pilnīgi tiešām kategoriski, es gribētu uzstāt, ka ir jāievēro, nav jāgaida vēl kāds Zoltūdas notikums. Jā, ar Zoltūtas mēs šodien tiksimies cilvēkiem, un es gribu uzteikt apvienību Zoltūda 21.11 cilvēkus par ļoti konstruktīvo attieksmi. Mēs cenšamies visu viņā, teiksim, ievērotās nepilnības sakārtot. Strājums kundze, jums noteikti arī veselības ministrs pienākuma amatā daudz dažādu darbu, kultūras notikumiem sanāk sakot līdz Rīgas operas festivāls šodien stāstījām ziņās. Vēl šādi tādi, kā nekā Rīga Eiropas kultūras galvaspilsēta, sanāk arī laiks mazliet atvilkt elpu? Es biju ļoti labā koncerta sestdienu vakarā Cēsu koncerta zāles atklāšanā. Tiešām izcils koncerts un publika. Tiešām ļoti skaists bija koncerts. Labi, ka tā. Veiksmi darbos. Paldies un veiksmi darbos. Tātad mēs sarunājāmies ar premjerministri Lendotu Straujumu.